Šis ir laiks, kad meklējam gaišo pusi sev un pasaulē. Gads izskan. Šī ir pēdējā Kurzemes televīzijas pārēde šajā gadā, jo mēs ar jums tiksimies atkal 4. Janvārī. Bet tas nenozīmē, ka Ventspilī nav notikumu. Un par tiem nākamajās minūtēs. Īsu brīdi pirms svētkiem veselības ministrija pauda viedokli, ka uguņošanas pašvaldībās nebūtu vēlamas, lai lieki nesagādātu papildus lodz medicīnas personālam traumu gadījumā. Ventspils pašvaldība jau pirms mēneša paziņoja, ka tradicionālā jaunā gada uguņošana nenotiks, jo nav vēlama pulcēšanās. Līdz šim Ventspils jaungada uguņošana, kas bija viena no turistu izvēlēm, lai svētkus sagaidītu Ventspilī, pulcēs simtiem cilvēku centrālajā lielajā laukumā. Uguņošana bija krāšņa un, piemēram, Ventspils pilsētas svētkos pulcēšanās ierobežojumu dēļ jau tika praktizēts. Šaušanas vietas sadalīt trīs punktos, tā izklīdinot pūli. Tomēr vecā gada mijā nolēmts uguņošanu Ventspilī atcelt vispār. Tas gan nenozīmē, ka raķetes nav iegādāts individuāli un netiks izšauts jaungada naktī. Lai mediķiem un glābējiem nenāktos iesaistīties, atgādināsim noteikumus. Katrs individuāli mājsaimniecībā noteikti kaut ko mēģinās izdarīt, tas nav aizliegts, bet ir jaņem vērā tas, ka pirms tam jau ir jāizvēlas tieši persona, kas to darīs. Respektīvi, viņi nedrīkst lietot alkoholu pirms tam. Un tāpat tas ir ļoti svarīgi pirotehniku iegādāties no licencētām vietām. Teiksim tā, nepirkt kreisos no rokas, kas nav pārbaudīt, kam nav Eiropas certifikācija. Un tad, kad tā pirotehnika ir iegādāta, mums ir nākamais solis ir jāizpēta lietošanas instrukcija. Tad, kad tas ir izdarīts, ir speciāli jāatrod izvēlētu vietu, kurai blakus nebūtu nekādi degspējīgi materiāli. Respektīvi, 35 metru rādījusā nedrīkst principā būt nekam. Bet, nu, kā jau mēs zinām, tas to cilvēki īsti negrib ievērot. Un vēl viens būtisks moments, ja gadījumā mēģinot palaist to pirotehniku, ir ļoti svarīgi, ja pirotehnika neizsprāgs, respektīvi nedarbojas, tad vismaz 40 minūtes mēs nedrīkstam iet klāt. Tas ir no drošības viedokļa. Ventspils brigādes ugunsdzēsēji arī svētku dienās dežūrēs, cerot uz mierīgu un drošu gadu mīju. Vai jūs šajās dienās esat satikuši Ventspilī Ziemassvētku vecīti? Es jūs iepazīstināšu ar kādu cilvēku vai draugu grupu, kas sajutuši aicinājumu būt par Ziemassvētku vecīšiem un tā jau 5. Gadu. Pandēmijas sarežģītajā laikā Ventspilī sarosījās uzņēmēji. Pilsētas ielās brauc Ziemassvētku vilcieniņš, un negaidīt ik pa laikam Ventspilnieks pārsteidz ar divriteņiem braucošu Ziemassvētku vecīšu. Neviens vien Ventspilnieks svētku laikā kautrīgi notrauc pasarē. Reakcijas uz vecīšu ekskursijām pa pilsētu ir tik sirsnīgas, ka Kurzemes televīzija devās noskaidrot, kas slēpjas aiz baltajām bārdām. Mēs esam meitenes no kora Lība, daži puiši no vīrkora Ventspils. Nu, tad ir vēl viens, kas nedzied nekur, bet mums ir pievienojies. Nu, tāda grupiņa mums ir. Pēc aicinājuma. Pēc aicinājuma, pēc sirds aicinājuma. Savādāk to nevarētu. Sākumā mēs bijām trīs. Es teicu draudzenēm, es teicu uzdierbam vecīšu tērps. Man viņa bija kaut kā sagādāt un pastaigājām pa pilsētu. Un tad mēs tā pastaigājām. Nākamā gadā mēs jau bijām kādi pieci. Un tā mēs tā pamazām, arvien vairāk. Pagājušajā gadā mums ļoti labi bija, mēs braucām ar vilcieniņu pirmo reizi. Tad mēs bijām kaut kādi 10, 11, jā, mēs bijām visi. Tad varēja pulcēties, nebija ierobežojumi. Kāda draugu grupa sevī Ziemassvētku vecīšu aicinājumu jūt jau 5. Gadu. Sākotnēji tā bija skora dalībnieku mirkļa ideja, vēlāk apaugusi ar citiem draugiem un paziņām, savlaicīgi pirkti tērpi, gatavota gardumu bērniem. Ja pagājušajā gadā Ziemassvētku vecīšu grupa vizinājas pa Ventspils svētku vilcieniņā, šogad nācās ņemt vērā valsts noteiktos ierobežojumus. Iepatīkās mums, iepatīkās ventiņiem, ielikām Facebookā bildes, soctīklos bija sprādziens mūsu bildēm ar video ar visu. Nu, tad mēs sapratām, ka tā ir jāturpina, ka šitas tas grūtais laiks, kad visiem ir skumīgi, viss ir tāda dusmīga, un tā mēs braucam. Mums pašiem patīk, mēs paši uzlādējamies ar emocijām, sacapam piparkūkus, dāvājam bērniem, bērni skaita pantiņas, attālināt. Protams, dažreiz ir tā, ka kāds bērni ne, bet pieaugušie skrien klāt, vecīties, grib tevi apkamt, 2 metru distance. Šodien es šurpu braucu un iet māmiņa ar trījiem bērniņiem un suni. Un uzreiz bērni kliedz, reku Ziemassvētku vecītis brauc, es, protams, apstājos.
un viņi saka, mums ir šodien maršruts apiet visi 7 ēgles, un ko mēs satiekam Ziemassvētku vecīti. Tā tad ir mērķi nosprausts, Ziemassvētku vecītis ir satikts, un vēl jānoiet visi 7 ēgles pilsētā. Dienā ar velosipēdiem vidēji tiek nobraukti 20 līdz 25 km. Ceļā sastaptajiem bērniem tiek dāvināts konfekts, kāds skaita zajolīti, kāds fotografējas. Ļoti tic, tāpēc, ja mēs skrējam šurp. Manā laikā tas būtu kaut kas neiespējams. Šobrīd ir tāds laiks, ir tāds pelēks apkārt. Un, kad cilvēki ierauga gaismiņas vakarā, pēkšņi kaut ko sarkanu, kaut ko košu, un paši mēs tādi starojoši un priecīgi, un tas jau arī dod to prieku, tas uzreiz ielīgsmo un paceļ garastāvokli, un tas ir arī tas atgrieziniskā saita, arī mēs saņemam līdz ar to, mēs arī, es piemēram personīgi nākamajā dienā pilnīgi un smaidu. Vēl pirms gada šajos tērpos būtu seniori aprūpas tamos, bet pandēmijas laikā pieklāvēts bērniem pie logiem, smaidīts un attālināti māca. Braucām pie veciem cilvēkiem ciemos iepriecināt viņus. Kur tas bija? Mēs braucām uz Pilteni kopā ar samariešiem. Un tad mēs braucām, un tad bija ļoti uz pansionātiem mēs aizbraucām, un tas bija man tāds. Un tāpēc šogad arī tāpat tās gribējās. Katrs paņemam kādas ķompas līdz vien, kā bērni ir. Pienāks, ko noglaudies galviņu, raicis, teica, taču kādu konfektu vajag. Un piparkūks ir līdz, jo Jolanta pat cep, šausmīgi garšīgs. Un tad, tā, vasas prieciņš arī prieks. Un cilvēki brīžam ir pat samulsuši no tā, ka vienkārši uzdāvina prieks. Jā, nevar saprast tā stāv, un tā kā var ņemt vai nedrīkst ņemt, nevar saprast. Kādreiz mums likās, ka ventiņi ir tādi īpaši cilvēki tādi. Mēs daudz braukājam dziedot, visur cilvēki ir atsaucīgāk. Ventspilī parasti ir tādi diezgan tādi, nopietni, viss tādi. A tagad ir tieši otrā tās emocijas, viss apstājās ar mašīnām, skrien mums pakaļ, filmē mūs, prasē, var nofotografēties. Un tad jau ar vien vairāk, kad mēs braucam, ir tas, kad tie cilvēki jau mūs atpazīst, un viņi gaida, viņi ir gaidījuši, viņi ir redzējuši, gribējuši mūs satikt, un tad tas prieks ir dubults. Ir bijis tad, kad brauc mašīna, diezgan biezas bembis, pabrauc mums garām, viņas krustojumu apstājās un izlēc ārā kāds 30-gadīgs džeks, un vecīši! Var nofilmēties. Uz Ziemassvētku vecīšu grupu, kas izbrauc savā brīvajā laikā, reaģē visu vecumu pilsētnieki. Mājas signalizē svilpju un fotografē. Ziemassvētku vecīšu nepārstāv ne biedrību, ne organizāciju. Tie nav apmaksāti un nav profesionāli aktieri. Tie ir cilvēki, kas jau daudz gadu sevī jūt Ziemassvētku vecīšu aicinājumu. Lai priecīgi Ziemassvētki! Ja nebūtu šis distancēšanās laiks, es jūs aicinātu uz tradicionālo vecgada skrējienu. Un tomēr skriet var un vajag. Varbūt iespējams arī nojot, ja tas jums ērtāk. Pievērsiet uzmanību. 5-7 ēgles, 4-7 km. Tā ir iespēja sportiski pavadīt šo gadu. Ventspils sporta pārvalde informē, ka šogad Ventspilī nenotiks tradicionālais vecgada skrējiens, tomēr vecās tradīcijas var pielāgot jaunām formām. Un līdz pat 31. decembra diviem dienā iespējams piedalīties interesantā piedzīvojumā. Pa vienam vai vienas mājasaimniecības ietveros būt aktīviem un iepazīt Ventspils svētku egles, skrienot vai soļojot. Manuprāt, tā ir lieliska ideja, tāpēc, ka šajā laikā, kad daudzi sūdzās par to, ka nav vietas, kur sportot, sporta zāles ir slēgtas, grupu nodarbības nav pieejamas, tad viss, kas atliek, ir uzvilkt sporta apavus, silti saģērbties un doties ekskursijā pa pilsētu. Un sanāk divi labumi, jo var gan izskrieties, tā tad ir fiziskā aktivitāte un var arī apskatīt visas pilsētas egles. Rezultātā var tikt pie pārsteiguma balvām no sporta pārvaldes, bet noteikumi visiem vienkārši. Jāizvēlas viena no divām distancēm 7 vai 4 km garumā un izmantojot skriešanas maršrutu fiksējušu aplikāciju, jāizskrien vai jānonūjo maršruts. Lielais maršruts ir 7 ēgles un 7 km, mazais maršruts ir 5 ēgles un 4 km. Vai tev ir sava favorīta ēgle jau šobrīd? Jā, un mēs šobrīd atrodamies tieši pie tās eglas. Man patīk, ka viņa ir ļoti saskaņā ar koncertzāli, kad šeit atnāca, pastaigājies, skan mūzika un viss ir, tā teikt, tematiski. Man ļoti patīk, jā. Šobrīd izskrienot 4 vai 7 km, kur būtu tā tava distance? Man distance noteikti būtu 7, jo
principā tas ir tas, ko es cenšos vismaz reizi vai divas reizes nedēļā arī noskriet, 6 līdz 8 km. Nu, un tad, kad ir tā vairāk enerģijas, un es pieļauju, ka tas būs pēc Ziemassvētkiem, kad būs tā labi pēsts, tad droši vien vajadzēs vēl lielāku distanci noskriet. Vēl jāceras uzdevums – distances laikā jānofotografē jūsuprāt krāšņākā egle vai jānofotografējas pie tās pašiem un kopā ar attēlu no sporta aplikāciju lietotnēm jāizsūt organizatoriem. Sūtiet e-pastā vai WhatsApp ziņā. Aicinām arī dalīties sociālajos tīklos, lietojot tēmturi iepazīsti svētku egles. Līdz, ko tu spērsi pirmo soli, tad te iziesi ārā, apģērbsies, tad pēc tam jau viss būs ļoti viegli. Vienkārši vajag iziet ārā un sākt darīt. Nu jā, principā es novēlu visiem to motivāciju. Jā. Jo skriešana un jebkāda veida sports, tas ir tikai labums pašam sev. Un sliktāk nebūs, es to jums garantēju. Ja nevarat skriet, tad vienkārši ejiet pastaigāties. Arī tas ir kā variants. Var arī izstaigāt pilsētas egles. Kāpēc gan ne? Un lai visiem nāk veselīgs jaunais gads. Šis gads ir bijis sarežģīts un neprognozējams, un arī šajā laikā Kurzemnieki droši tur stūris ratu savās rokās. Ik vakaru, 5:30, kopā ar jums ir Kurzemes televīzija, un kopā ar jums visā Latvijā, kanālā RTV, mēs būsim arī nākamajā gadā. Ventspils reizes pasažieris un pilsētas viesis aicina pievērst uzmanību izmaiņām autobusu kustības grafikos, Ventspils pilsētas un starppilsētu maršrutos, kurus apkalpo šis uzņēmums. Sīkāka informācija par izmaiņām starppilsētu maršrutos atrodam mājaslapā autovost.lv vai arī 1188.lv. No 21. decembra līdz 11. janvārim Ventspilī, tāpat kā visā Latvijā, nestrādā kultūru vietas un izstāžu vietas. Tas nozīmē, ka muzeji slēdz savus durvis apmeklētājiem iekštelpās. Lai gan nav atvērts muzeja iekštelpa ekspozīcijas, drīkst apmeklēt muzeja brīvdabu teritorijas un drīkst doties dabas takās. Muzeja teritorijās nenotiks tirdziņi un gadskārtu svētki. Ventspils pilsētas izglītības pārvalde atgādina, ka pieņemšana klātienē uz laiku ir pārtraukta. Jautājuma gadījumā ikvienam ir iespēja sazināties ar konkrētajiem speciālistiem pa ekrānā redzamajiem telefonu numuriem. Kontakta informāciju var atrast arī mājaslapā vip.ventspils.lv. Apmeklētāji iepriekšējo pierakstu par pakalpojumiem koordinē Inguna Akmeņkalne. Ar viņu var sazināties vai nu rakstot e-pastu, vai arī zvanot pa tālruni.